Tiesa konstatēja, vīrietis izdarīja slepkavības mēģinājumu greizsirdības jūtu ietekmē, izdarīja dūrienu kakla priekšējā daļā un nemazākā 7 dūrienu svēdera, krūšu un roku rajonā. Miesas bojājumi pieskaitām pie smagiem miesas bojājumiem, kas bīstami dzīvībai. Apsūdzētais pakāpeniski uzkrāja savus negatīvos pārdzīvojumus, tie kļuva dominējoši. Pieauga emocionālā spriedze, kas ierobežoja vīriešu spēju izvērtēt radušo situāciju un izvēlēties atbilstošus uzvedības modeļus. Savu psihiskā stāvokļa dēļ ir bīstams sabiedrībai un pats sev. Tiesa nolēma atzīt, ka vīrietis ir izdarījis noziedzīgu nodarījumu, būdams nepieskaitāmības stāvoklī, un atbrīvot viņu no krimināla atbildības, piemērot ārstēšanu vispārēja tipa psihiatriskajā slimnīcā. Tā tiesa beigusies, un es jau tikai saprotu, ka būs tā piespiedu ārstēšanās, ka viss būs tā, kā vajag. Es uz to tā tik ļoti paļāvos un ticēju. Un kaut kā dzīvē sakrits, ka nākamajā dienā es viņu redzu uz ielas. Tas tik drausmīgi sāpēja, bet man tāpat gribēja ieslēgt no tilta. Tas ir sāpējis, un tu nekas nepalīdz, un tu nezini, ko darīt. Līga nav viņas īstais vārds, bet rētas kaklā, uz plaukstas un citur ir īstas. Tāpat kā viss notikušais, ko nav iespējams izsāpēt un aizmirst, vai vismaz mēģināt dzīvot tālāk. Jo vajātājs, bijušais draugs, kurš gribēja viņu nogalināt, ir atgriezies. Tikai Līga vairs netic policijas, prokuratūras un tiesas spējai viņu pasargāt. Un šis ir viņas stāsts par vajāšanu, kas turpinās. Mēs bijām kopā, bijām laimīgi kopā, viss jau bija kārtībā. Nebija nekādas agresijas, viņš nereizi nav uz manī bļāvis, nekas pilnīgi aizdomīgs nebija. Tas izlēma par to, ka es no viņa šķiršos. Es vienkārši sapratu, ka nav, un ka es nevēlos ar viņu būt kopā. Un tā mēs arī šķīrāmies. Un tad es tikos ar savu draugu, kuram bija tāds smags dzīves periods, un viņam vajadzēja atbalstu. Un es bieži gāju pie viņa. Bet vajātājs sāka klausīties aiz durvīm. Viņš centās saklausīt kaut kādas lietas, seksuālu raksturu, un tad viņš kaut kā tajās fantāzijās par to domāja, kas es tā durvīm man ar to draugu notiek. Mēs ar viņu tā kā runājām par to, kāpēc tu tā dari, un tā kā, kas tā kā ir. Un skaidrs bija viens, viņš nevarēja pārdzīvot mūsu šķiršanos. Es nācu ārā no drauga dzīvokļa. Viņš bija paslēpies. Viņš ar elektrošoku man iedziņa stūrī un sāka durt. Viņš dūra vairākas dūriens, pat tieši tādām riska zonām kakls, roka, vēders, sirds. Kliedzu pilnā balsī, es nesapratu, kas notiek, kāpēc tu to dari, viņš man neatbildēja. Aiz maniem tiem skaļiem kliedzieniem sāk nākt kaimiņi ārā, un viņš aizskrēja prom. Es vispār nesapratu, kas notiek. Es zinu, ka man ir sadurts kakls, ka man ir pārgriezta roka. Es gāju apakaļ uz otro stāvu, lai kāds izsauc no policiju un neatliekamos. Man bija grūti elpot, un es jau vairāk gaidīju, palīdzīju vienkārši. Aizvedu slimnīcu, sašuva, gulēju reanimācijā. Tad nākamajā rītā es pamodos, un es sapratu to, ka man nejūtīga kreisā roka, kura man ir sadurta. Un man vēlreiz operēja, jo dūriens bija ļoti dziļš, līdz artēri, līdz kaulam var teikt, kā bija aprakstīts. Un joprojām ir tā, ka es viņu nejūtu. Tā kā, es nejūtu, kam es pieskaros, vai augsts, vai karsts ir. Tā kā pēdējie divi pirksti. Es tam vienkārši biju tāda atvesaļošanās tāds process, fiziskais. Jo mentālais vēl nebija ieslēdzies. Mentālais bija tāds, ka tu tā kā vēl nesaproti. Jā. Tas tikai pēc tam nāca ārā. Šo vajātāju arī ieveda slimnīcā, jo viņš bija pārgriezis sev rokas.
mēģinot izdarot pašnāvību. Un atceros, ka mani ķirurģi, kas mani šuva, viņu vienkārši kliedz tajā uzņemšanā, kā tāds vīrietis vienkārši var sadurt jaunu sievieti. Un tā kā vienkārši, nu, ka, nu, viņi bija vienkārši dusmīgi, nu, man liekas, jā. Viņi taisīja lielu trācīsnībā, un kad tā apziņa, ka viņš ir aiz sienas, man liekas, padarīja to vēl tā izteiksmīgāk. Tālāk notika tiesa, tad bija tā, ka pirms tiesas man bija jāiet pie prokurors, iepazīties ar to savu lietu. Tā mapīte ir bieza, un gāju kopā ar advokāti. Es tagad, nu, domāju, o, nu, es tagad izlasīšu, jo man tas interesē, tas ir ar mani saistīts. Bet ko es saņēmu? Prokurori ļoti nelaipnā balsī man saka, nē, nu, tev tur nevajag, to nelasi, ņem tikai šito, to nē. Es vispār, tā kā, vispār nesaprotu, nu, tas ir ar mani saistīts, bet es nevaru, es saprotu, ka tā mapa ir bieza. Bet es gribu, un manuprāt, man ir tiesības ar to iepazīties, bet man šī iespēja tā kā bija tā kā norauta. Tas man bija tā ļoti nepatīkami, jā, un arī tās prokurors attieksmi bija ļoti nepatīkami. Es pat jutos, ka es būtu tas nodziedznieks, nevis cietusī persona. Un tagad ir tā tiesa, šis vajātājs nebija tiesā, jo tika uzskatīts, ka tas var pasliktināt viņa veselības stāvokli. Viņš tika atzīts par nepieskaitām. Tagad tā tiesa beigusies, un es jau tā kā saprotu, ka būs tā piespiedu ārstēšanās, ka viss būs tā, kā vajag. Es uz to tā tik ļoti paļāvos un ticēju. Un kaut kā dzīvē sakrīts, ka nākamajā dienā es viņu redzu uz ielas kopā ar māti. Un tad bija mans lūzuma punkts, ka es biju depresijā. Es trīs nedēļas nevarēju vienkārši no gultas piecelties, jo tad viss nāca ārā. Viss šī netaisnības sajūta, nu, kad tu vispār nejūties pasargāts, kad par tevi nedomā. Tāpat kā es tikai pēc tiesas pēc tam uzzināju, ka cietušām personām pienākās 10 bezmaksas konsultācijas no psihologa, no jurista. To es visu neizmantoju, es no nezināju, man nepateic neviens. Es viņu redzu tuvumā savai bijušai dzīvesvietai. Un viņš izkāp tieši tajā pieturā, kur man būtu jākāp ārā. Es, protams, panikā, man viss miesa trīds, bailēs. Es domāju, viņš ir atkal uzsācis šo epizodi un viss tā. Es aizbraucu uz policiju. Un es policijam stāstu šo situāciju, rakstu iesniegumu. Un viņi man atbildēja tā. Viņi cilvēciski to saprot, to manas bailes un vispārējo, bet likumiski viņi neko nevar izdarīt. Vienīgais, ko viņi var izdarīt, ir veikt pārunas ar viņu, un tas ir viss. Un es viņam jautāju, nu, tad kas ir jādara, lai kaut kas būtu. Viņi atbildēja, ka vai nu tā kā dzīvībai bīstam draudi, vai nu kaut kam ir jānotiek. Bet ja viņš man piemēram uzsāka šo vajāšanas epizodi, neko. Un tad man liekas, nu viss. Nu. Nu, vienkārši visu mūžu tev jādzīvoja bailēs, un tu nezini, ko lai dara. Es iepazinos ar citu vīrieti, un sākās šīs pašas epizodes līdzīgas. Viņš bija pie manas darba vietas, viņš zināja, kur es strādāju. Viņš bija redzējis, ka es iekāpu citā mašīnā. Viņš bija uzzinājis, kur tas vīrietis dzīvo. Kur mēs un kā tiekamies, viņš atkal visu šo bija jau piefiksējis. Un viņš man respektīvi arī sūtīja šīs ziņas kaut kādas, ko viņš redzējis, ka viņš redz. Un nu, tad es sapratu, ka tas jau nekur nav pazudis. Kad viņš ir slims un viņš to turpina darīt. Un neviens viņu nekontrolē viņa darbības, vai arī ko viņš dara vai nedara. Kā viņš zināja, ka man beidās darba laiks, viņš zina, kur es uzturos. Viņš periodiski, pilnīgi tā kā sistēma, viņš, kā es beidzu darbu, viņš zina konkrēti vietu, kur es esmu. Un viņš vienkārši tur sēž un mani gaida. Viņš mēs vienreiz pat skrēja man pakaļ. Un tam likās, nu nē, nu atkal. Nu, tas nekad nebeigsies. Un es, protams, šo visu esmu piefiksējusi. Uz policiju gan es neaizgāju, jo man likās, nu galīgi nav jēgas, bet ja es savākuši varbūt vairākus materiālus, pierādīšu to, ka nu, tas ir slimi, nu, ka tas nav tikai tāpēc, ka man liekas, ka viņš mani vajā, bet kad es parādīšu to, ka nu, tas tā kā ir nu, sistēma viņam, ka varbūt tad man izdosies kaut ko panākt, bet nu, lielas cerības man nav. Ik reiz, kad tu eji par kaut ko akal cīnies, nu, ir tas arī man smagi kā cilvēkam,
Un kad tu redzi, ka nav šīs, ka nav rezultāti, kad, nu, ka es tu esi rakstīju iesniegumu, man šis cilvēks, šis vajātājs pēc tam uzrakstīja ziņu, ak, tu kāza, aita tādu, un viņš jau bez maz vai akal jau, nu, emocionālo vardarbību uzsāk, un arī es no tāta, ka mazliet tā kā raustos. Un, jo, un alga, es nesasniegšu, nu, tas nav to vērts, jo vienīgais, ko viņam spēja pārunāt vai kaut ko, nu, tas man neko nedod. Mans mērķis ir, lai viņš tiktu izolēts. Man vienalga, ka šīs bailes saglabāsies, tas ir laika jautājums. Es varu pamest šo pilsētu, aizbraukt uz citurien. Labi, nu, varbūt tās pēc kaut kā 2 gadiem viņš tāpat atradīs man. Nu, manuprāt, mūsdienās tas ir ļoti viegli. Un ņemot vērā, ka citā pilsētā man viņa būtu sveša, man nav ģimene, man nav draugi, man nav atbalsts, tad es būtu vēl lielākā tādā iznusumā bedrē. Un arī, lai kur es būtu, vienalga tev šitas ir, jo tu zini, ka viņš nav izolēts. Un vēl viens, kas bija, kāpēc man atkal jāpēlē, nu tā kā, ja? Nu es tā esmu tik daudz ko cietusi, nu tā kā, nu, un visu, un kāpēc es esmu tā, vai tad es šo noziegumu izdarīju? Nu, nu, tas nav taisnīgi. Man te ir darbs, ģimene, viss man ir šeit. Kāpēc man būtu dēļ viņa jāmaina visa dzīve atkal? Ja viņu izlaidu no psihiatriskās klīnikas, apgalvojot, ka viņam it kā ir labāk, kurš to reāli zina, kā tas dzīvē strādā, un ja viņam ir it kā labāk, kāpēc viņam neiestājās krimināla atbildība par to? Tas būtu tikai godīgi. Pie tam viņš gadu apakaļ vai divus nolika autovadītāja apliecību, tiesības, ja šāds cilvēks vēl vada mašīnu un nav nekāds aizliegums. Jūs pieļāvāt slepkavību, jūs tur ne tikai pieļāvāt, bet gandrīzai devāt nevisai savu svētību. Jūs pieļāvāt, jūs sievieti noslepkavo, viņa spēt acis priekšā. Jūs prāt, jūs mēseles nopelnīšu nodzīvot vairs nevienu dienu šīs zemes. Izdzirdot šo gadījumu, man likās, ka man arī par to jārunā skaļi. Es pieļauju domu, ka sievietes nespēja par to runāt skaļi, jo ir šīs bailes. Tur, nu, bet es, jā, es dzirdēju kaut ko jau pazīstamu. Man tiesa gan nebija tik agresīvi fiziskais kā emocionālais, tās tā kā visu laiku tāda manipulācija. Bet es sapratu to, ka jā, nu, beidot ir šī iespēja izcelt šo problēmu, jo kad es par to gribēju kādreiz runāt, man likās, nu ko, es tāda maziņa, balta, nu tā kā neviens jau man nedzirdēs, nemanīs, bet tagad ir šis notikums, par ko tagad visi Latvija runā, un man ir iespēja arī pielikt to savu balsi. Hei, jā, tā patiešām ir, tas tiešām tā strādā, es jums pastāstīšu, kā man gāja, jā. Mūsu asinis, jūsu rokas! Tu jācīnās pašai par to, par savu drošību. Jo es pieļauju, jā, ka tas viss ir, nu, likumdošanā, nevis, jo ir jau šīs organizācijas, kas tā pārstāv šīs sieviešu intereses un viss, bet, nu, ar to ir pa maz. Drīzāk tas, ka man jābūt ir uzmanīgai, man jāklausās skaņās, man ir, nu, pašai jāvaktē tas moments, ja man kaut kas liekas aizdomīgs, jo tajā mirklī jau arī es dzirdēju šo skaņu, kaut kas dīvains ir, ja. Varu vajā savus mājas durvis vienmēr, paskatos aiz durvīm, vai arī es eju uz mājām un kāpņu telpā man ir jāskatās uz kāpnēm, es dzirdu katru soli, dzirdu katru tikšķi vai nu, jebko, jā, tā es arī, jo, nu, ja tu zini, jo viņš ir slims un tu nevari viņu prognozēt, un, jo, nu, tas jau nav runa pa bailēm, tikai pa manu drošību, baidās jau arī mani piederīgie, es baidos uzsākt jaunas attiecības, jo nav zināms, kas būs šajā momentā, ka, piemēram, esot attiecībās un ja izveidojās ģimene un vispārējais, kā viņš reaģēs, vai viņš neapdraudēs mūs atkal. Jo, nu, par to netiek domāts, kā, nu, lai novērstu turmāk šīs epizodes, kad gan vajāšana, gan arī iespējamais uzbrukums, kas var būt, jā. Man bijis epizodes, kas vispār nevar iziet no savu mājas ārā, jo man uznāca trauksme par to, ka viņš ir aiz manām durvīm, arī šādi bijis, jā. Gūstu spēku, kas tev iepriecina? Es eju dabā, mežā. Ir forši, ka mums ir jūra, jo gribas dzīvot. Tas tik drausmīgi sāpēt, bet man tāpat gribēja ieslēgt un tilpu. Tas ir sāpējis, un tu nekas nepalīdz, un tu nezini, ko darīt. Bet tā vēlme dzīvot normāli bija lielāka, un tā kaut kā
Es šīs vēlmes arī pārvarēju to visu.